Jā, pulkstenis ir 5, un es varu oficiāli atvērt mūsu šīs dienas pasākumu, kas ir viens no tāda garāka cikla vai šī gada cikla pasākumiem, kas ir Floriāna Gābauera projekta ietvaros zinātnes un reliģijas dialogu veicināšanai. Un mēs satiekamies katru mēnesi vienu reizi. Vismaz tā mēs esam plānojuši ar tādu garāku pauzi vasarā, bet visa šī gada garumā, lai sarunātos savā starpā tās zinātnes, kas varbūt ikdienā universitātē ir katra savā universitātes telpā vai spārnā. Un šodien mūsu tēma ir kvantu fizikas, metafizika. Mēs runāsim par fiziku, vai patiesībā mūsu referenti runās par fiziku. Un man ir šis uzdevums turēt roku uz pulsa, uz pulksteņa. Mani sauc Dace Valoda, un es esmu teoloģijas fakultātes dekāne. Bet vēl pašā sākumā mums bija paredzēta tikšanās arī aprīlī, kas mums bija jāpārceļ. Un tagad ir skaidri zināms, ka mēs to esam varējuši pārcelt uz jūniju. Proti nākamā tad mūsu tikšanās reize būtu 9. jūnijā, tāpat kā vienmēr pulksten 5. Un tajā reizē mēs apskatīsim tādu, varbūt sākotnēji šķiet tikai teoloģisku tēmu, proti atklāsmi. Kā zibens no debesīm, vai zibens no debesīm ir tas tēmas vai šīs te tikšanās reizes nosaukums. Un tajā tad referēs Juris Cālītis, un viņam būs, viņam, uz viņa teikto atbildēs priesteris Ilmārs Tolstovs, un vēl būs atbilde arī no psiholoģijas puses. Sandra Sebra ir piekritusi piedalīties šajā pasākumā. Tā kā esat visi laipni aicināti mums pievienoties atkal 9. jūnijā. Bet šodien te mēs pirms dzirdēsim, es ticu, brīnišķīgu lekciju no mūsu Latvijas Universitātes kolēģa Vjačeslava Kašķējeva. Viņš ir Latvijas Universitātes teorētiskās fizikas katedras profesors, nanoelektronikas teorijas grupas vadītājs. Un starptautiska atzinība ir guvuši viņa pusvadītāju kvantu sūkņu pētījumi un elektronu kvantu optikas pētījumu. 5 reizes tie ir iekļuvuši ikgadējā Latvijas Zinātņu akadēmijas zinātnes sasniegumu topā. Tā skaitā tas ir noticis arī šogad. Mēs Vjačeslavu pazīstam arī kā aktīvu zinātnes popularizētāju un skolēnu fizikas olimpiāžu vadītāju. Un tajā jomā arī, cik es saprotu, ir bijušas visādas balvas un atzinības. Tā mēs zinām. Mēs ļoti priecājamies, ka tu esi piekritis mūs šodien ievadīt tādā ļoti sarežģītā tematikā un jautājumos par kvantu fiziku, kur es saprotu, arī fizikai nav tik vienkārši, bet iespējams arī tiem, kas nāk no citas jomas. Es mazliet pirms, mēs jau tāda neliela saruna bija pirms tam, un mazliet es te palasīju arī kvanta fizikas definīcijas, un es biju priecīga, ka es vismaz varēju izlasīt tos vārdus, kas tur ir rakstīti. Uz Vjačeslava impulsu, ko viņš dos mums savā lekcijā, atbildēs mums divi, varētu teikt, koreferenti vai cilvēki, kas ar savu eksperta viedokli piedalīsies mūsu šī vakara diskusijām, varbūt iebildīs arī Vjačeslavam. Un viens no tiem ir profesors Mārcis Auziņš, kurš ir arī ievērojams latviešu fiziķis, un kura devums zinātnē ir novērtēts augstu ne tikai Latvijā, bet arī pasaulē.
ir Latvijas Zinātņu akadēmijas īstenais loceklis. Un no 2007. līdz 2015. gadam Mārcis Aldziņš ir bijis arī Latvijas universitātes rektors. Un kā rakstīts Latvijas universitātes mājaslapā, tur ir teikts, ka Mārcis Aldziņš spēja aizraut gan studentus, fiziķus, gan zinātnē neiesvaidīt auditoriju ar savu lekciju. Un ir rakstīts vēl arī tā mūsu mājaslapā, ka Mārcis Aldziņš uzskata, ka nodarboties ar fiziku ir tikpat romantiski, kā radīt mākslu. Kad pie manis atnāk kāda jauna ideja, saka Mārcis Aldziņš, izjūtu radīšanas jaunatklāsmes prieku, līdzīgu tam, kādu pazīst rakstnieki, gleznotāji, mūziķi, citātu beigas. Mēs ļoti priecājamies, ka profesors Mārcis Aldziņš ir arī šajā vakarā piekritis piedalīties mūsu sarunās. Un trešais mūsu runātājs ir Indulis Paičs, kurš ir Latvijas Universitātes teoloģijas fakultātes absolvents. Un ievadīs mūsu sarunu šajā teoloģiskajā gultē. Viņš ir absolvējis arī Latvijas Universitātes teoloģijas un reliģiju pētniecības doktora studiju programmu un šobrīd ir psiholoģijas doktorants Rīgas Stradiņu universitātē. Indulis vairāk nekā 20 gadus ir strādājis kā Latvijas Evaņģēlijas Luteriskās baznīcas Rīgas Lutera draudzes mācītājs. Un pašlaik kopā ar mācītājumu teologu Kasparu Simenoviču viņš vada un nodibinājis noētiskās veselības kopienu Elizeja, kas interneta vidē bauda lielu popularitāti. Indulis Paičs ir arī vairāku grāmatu autors. Arī tu, Indulis, sirsnīgi sveicināts mūsu vidū, un mēs priecājamies, ka tu piedalīsies šajā vakarā. Bet ja jūs gribētu zināt, kas ir kvantu fizika, tad es, un nekad neko neesat par to dzirdējuši, tad es jums ļoti sirsnīgi iesaku ierakstīt Google šo vārdu. Un viens no pirmajiem rezultātiem, kas jums nāks pretī, ir šķirklis Nacionālā enciklopēdijā. Paldies Dievam, mums tāda ir. Un tur viens no mūsu šī vakara dalībniekiem, Mārcis Aldziņš, raksta, kvantu fizika ir fizikas zinātnes apakšnozare, kas pēta procesus, kuros mazas daļiņas, atomi un molekulas iedarbojas savā starpā un ar ārējo starojumu, piemēram, gaismu. Kvantu fizika pēta arī mazākas daļiņas, tādas kā elektroni, protoni, neitroni, eksotiskie kvarki un gluoni. Šī ir ļoti jauka definīcija, un man aizrāva vārdi eksotiskie kvarki. Un jau pirms šīs te mūsu oficiālā sākums bija neliela saruna, un tajā es uzzināju, ka ar šiem eksotiskajiem kvarkiem ir tā, ka nevar īsti saprast, ko mēs par viņiem zinām, ko nezinām, un ka tieši ar šiem saistās tad jautājums par to, kas tad īsti ir, par jautājums par eksistenci, kas, protams, sasaista jau šis jautājums vien, sasaista vairākas zinātņu nozares, un, protams, fiziku un arī teoloģiju. Un tad, nu, iesim to sarunas ceļu, un es došu vārdu tad, šobrīd profesoram Ķečeslavam Kašķējevam. Lūdzu. Paldies, Dāce. Tālīt es uzlikšu sagatavot slaidus. Ceru, ka man var labi redzēt un dzirdēt. Es arī nolikšu te maliņā jūsu video attēlus, jo ir ļoti svarīgi redzēt vismaz kādu dzīvu seju, lai ir sajūta, ka es esmu ar jums, nevis tikai ar savu skaitotāju. Lūk, pirmkārt, milzīgs paldies rīkotājiem un kolēģiem, kas piekrituši līdzdarboties šī vakara ideju apmaiņā. Arī liels paldies interesētiem klausītājiem, kuru prāvs pulks mums ir pieslēdzis tiešsaistē. Un man uzreiz
Jāatvainojas, ka visticamākais lielāko daļu no jums es apbēdināšu varbūt vai likšu vilties, jo ļoti, tik ļoti plaši ir priekšstati un gaidas attiecības kvantu fiziku, ka visus tos apmierināt vienā lekcijā noteikti nevajadzēs, tā kā ņemiet par labu to skatu leņci, ko es jums piedāvāšu un kopā centīsimies to ainu zīmēt. Lūk, un tad tā aina, ko es gribu jums uzzīmēt, tad es sākšu ar kaut kādām vairākām dažām ievada lietām un tad ķeršos klāt pie tezēm pēc būtības jau par metafiziku. Tātad, vēl piešaušos pie, nu re, tagad man ir arī virtuālā lāzera gaisma. Turpinot Daces, nu pat nolasīto definīciju enciklopēdijā, es vienā slaidā gribu parādīt jums to, par ko šī lekcija gluži nav, bet tas ir, nu tā kā, praktiķa skats uz kvantu zinātni no iekšpuses šodien, un es saliku šeit vairāku zinātņu nosaukumus, katrai no tām var pielikt klāt kvantu, mēs runājam par kvantu fiziku, ir kvantu matemātika, kvantu datorzinātne, kvantu inženieru zinātnes, katrā ir savs pavadiens, pa kuru iet šajās te atziņās, Tas kopīgais vārds kvantu šeit drīzāk saprotams kā īpašības vārds, kas nozīmē tā vai citādi saistību ar šiem īpašajām mikropasaules parādībām. Un tas, kas varbūt raksturo kvantu zinātni šodien, ir fokus uz pielietojumiem. Ziniet, tas tā kā pēc pirmatklājējiem ja, nāk kolonizātori. Ja, ja kvanta fizika ir tā, kas tur atklājas jauni kontinenti, ka tagad uz turien dodas praktiķi, inženieri un uzņēmēji un cinšas izbūvēt ierīces, kas šos te smalkos kvanta efekts izmanto ļoti praktiski. Ja, un te varbūt centrā kā tādu paradigmātisku piemēru tā mēs uzliku kvantu skaitļotāju. Bildi apakšā ir Google Sycamore chips, kurš šobrīd varbūt tas jaudīgākais no izsludinātajiem, un augšā ir atbilstošā tā saucamā šora algoritma schēma, kura to arī jomu piešķira. Tas viss ir mana komforta zona, es tajā jūtos lieliski, darbojos ikdienā, profesionāli, labprāt popularizēju, tas nav tas, par ko es runāšu šīnī lekcijā. Lūk. Otrs ievada slaids savukārt ir kolēģiem, kuri nāk kā reiz no kvanta fizikas vai no mūsu fakultātes studenti vai kolēģi. Es gribu izcelt šīs trīs grāmatas, kurās var izlasīt vairāk par to, ko es stāstu. Ja, es cenšos savu stāstījumu ieturēt akadēmisku un radīt priekšstatu par konsensus, tur, kur tas ir, un konsensus trūkumu, kur tā nav attiecības kvanta fizikas un tās interpretācijas jautājumiem. Bet šie noteikti ir tādi autoritatīvi avoti, no kuriem var izlasīt vairāk. Pirmā grāmata ir Leonārda Saskinda, tāds nesens ļoti forša teoreiskās fizikas kurs, kas sevi pozicionē bez priekšzināšanām. Es viņu novērtēju kā tāda forša fizikas bakalaura līmenis, mēs arī uz to grāmatu orientējamies mūsu mācīšanā. Mums ar Mārca Auziņu ir tas gods mācīt kvanta fiziku mūsu bakalaura studentiem. Otra grāmata, kvanta teorija, koncepcijas un metodi, tās autors ir Ašers Peres, tās Izraels zinātnieku profesionāla karjera lielā mērā ir bijis veltīta fundamentāliem kvanta fizikas jautājumiem, viņam ir vairāk svarīgi rezultātei jomā pieder. Lūk, un tas būtu tāds ļoti ieteicams padziļinātas studiju materiāls mūsu fizikas maģistriem. Nu, es šo grāmatu lasu kā aizraujošu romānu, bet tad, kad es pats biju students, man droši vien būtu ļoti cītīgi jāvelk ar pirkstu. Un savukārt trešā grāmata, kuru es sirsnīgi iesaku, tas autors ir Bernardo Espanyà, arī fiziķis, bet arī filozofs, un tā ir monogrāfija par šo te jautājumu par kvanta fiziku filozofiskiem aspektiem. To man nav tik viegli lasīt, jo filozofija, manas zināšanas, ir amatieriskas un tikai tik tālu, cik
vajadzīgas praktizējot kvantu fiziku. Un tieši no šīs grāmatas esmu smēlies gan iedvesmu stāstījumu struktūrai, gan atsīšas terminus, kas ir ārpus manas profesionālās kompetences jomas. Lūk, un atkal, lai nebūvētu lieku intrigu, es domāju, intrigas par kvantu fiziku mums netrūks, es atklāšu citātu no Peresa grāmatas ievadam. Lūk, kas pasvītro ļoti nepārprotami, ka lūk tā kvantu teorija, ka šī grāmata ir veltīta striktā nozīmē, ir eventuāli nekas vairāk kā noteikti likumi vai priekšraksti, kuru fiziķi piemēro makroskopisko mērījumu iznākumu varbūtībā. Ja? Par to mēs, to tēzi es riktīgi centīšos izvērst. Un savukārt tiem, kas ir ieinteresēti filozofiskajos jautājumos, ko tad, kas tad ir reāls un kas nav un kādā nozīmē, tos es tad aicinu iepazīties ar grāmatu 18 un grāmatu 18 kā reizi ir Deistanjā monogrāfija. Nu lūk, un cenšoties tad jēgpilni runāt par tik plašu jēdzienu, droši vien primārais izaicinājums ir vienoties par definīcijām, vai vismaz paskaidrot precīzi, cik mēs varam ierobežotajā kontekstā tos terminus un iedzienus, kurus mēs lietojam. Un tas būs mans pirmais no diviem lielajiem uzdevumiem, pirms mēs nonākam līdz kvantu fizikai kā tādai un tad tās izaicinājumiem. Es gribētu iesākt tā ļoti, ļoti vispārīgi, proti, kā mēs varam saprast, kurā platforma vai kādā realitātes līmeni vispār satiekas, teiksim, filozofijas, teoloģijas, fizikas un, nezinu, inženierzinātņu fakultātes. Ja? Lūk, un tad atļaušos tādu ļoti amatierisku, mazu epistemoloģiju un zinātnes epistemoloģiju vienā slaidā. Ja? Piedodiet man daudz pieredzējušāk kolēģi, mēģināšu izklāstīt patiesību samēr vienkārši domu. Tātad viens leņķis, kurā es varu sākt šķietināt pasauli, ir novietojot sevi tās centrā, iedomājoties sevi arī kaut kādas paralēles ar attīstības psiholoģijas ienāk šajā pasaulē, man atkārt kaut kas notiek. Ja? Un tā pirmā tēze, ka es sevi apzinos, tātad es esmu tas subjekts, un tālāk es sāku veidot kaut kādas attiecības ar to, ko es piedzīvoju. Un bērni noteiktā vecuma posmā iemācās tādu interesantu realitātes īpatnību, kā objekta permanence, ja, un ka ir kaut kāda vide, kurā var atstāt pēdas un nospiedumus, ja, un tie nospiedumi arī paliek, un ar to vidi es tad gūstu savus pirmos intuitīvos priekšstatus par to, kāda ir pasaule, nu vismaz tik tālu, cik tā attiecas uz neanimētiem objektiem, protams, tur parādās kādi dzīvi objekti, un daži no tiem dzīviem objektiem, ja es tagad no šādas leņķas skatos, ir ļoti līdzīgi, kaut kādā ziņā līdzīgi man ar viņiem ir interesanti, man ar viņiem ir labi, un tad mēs izējam no pieņēmuma, ka ir arī citi subjekti, un es arī šeit nodalos un norobežojos no kaut kāda solipsistiska pozīcijas, kas mani kā subjektu pirmajā persona izšķir savādāk, mēs pieņēmam, ka šie subjekti visi ir līdzvērtīgi, man jānodibina ar viņiem kopīgā valoda, un ja mēs varam sākt jēgpilnu komunikāciju par lietām un idejām, tad veidojas tas, ko es šīs lekcijas ietveros saukšu par intersubjektīvo realitāti. Subjektu pieredžu kopums, kas ir tā vai citādi komunicējums, un šeit es cenšos par šo runāt maksimāli plaši. Šī būtu tā telpa, kurā notiek mūsu ideja apmaiņa, tajā ir dzīvo gan ļoti netaustamas un subjektīvas lietas, idejas. Tur eksistē arī mūsu priekšstati par to un zināšanas, teiksim, zinātņu saturs. Es nākamajos slaidos vēl centīšos no citām pusēm šo domu iezīmē, bet ceru, ka tas nav pārsteidzošs aspekts, es arī zinu, ka tas noteiktās humanitāro zinātņu jomās ir teju pašsaprotams. Lūk, un starp visām lietām, pieredzēm un parādībām, ko mēs varētu apskatīt, diskutēt, par ko mēs varam vienoties un varbūt strīdēties, tajā ir izdalāma noteikta klase,
kur raksturo tas, ka tā ir sistemātiski izpētama ar empirisko zinātņu metodē. Ja? Nu, un te es tādu uzkonstruēju garu teikumu ar daudzām iekavām, kuru var tā, lasīt savā tempā, kamēr es viņu cenšos paskaidrot. Bez būtības es izsaku idejas par to, kas ir zinātniskā metode, kas definē objektīvo. Ja, objektīvs būtu tad tas, kas ir pretstatām subjektīviem, proti, par ko subjekti var vienoties. Priekš tā droši vien viņiem ir jāvienojas par noteiktu formālu procedūru, kā mēs varam pārbaudīt, ka kaut kādas atziņas eksistē neatkarīgi no mums. Un šeit es nepretendēju uz kaut kādu ļoti lielu vispārīgumu vai precīzu nošķirumu, bet tādas diezgan pašsaprotamas lietas, ko māca, teiksim, vispār mācot par zinātnēm, ir cieši par dabas zinātnēm, ja, ka ir rūpīgi jāievāc dati, ja, un tad jāizvirsa hipotēzes, jāpārbauda, kā šīs hipotēzes atbilds datiem. Ja, un tad uzsvars uz šeit uzsvars, ka ir noteikti, meklējot parādības, kuras ir objektīvas, mums ir sava metoda, kas ir aizvedusi cilvēks tik tālu, cik tā ir aizvedusi arī ļoti dažādās frontēs. Un lūk, tās parādības vai lietas, kuras atstāja permanentus nospiedumus mums pieejamajā realitātē, un tad mēs tos nospiedumus varam analizēt, komunicēt par tiem ar citiem un salīdzināt ar citiem līdzīgiem nospiedumiem, Tad šo daļu no mūsu pieredzes, no mūsu intersubjektīvās realitātes izdalīt kā apakškopu, kā fenomenoloģisko realitāti. Un atkal tas varbūt tā sarežģītā veidā pateikts, es atkal no citas puses vēl vairāk tulītās to konstatēšu. Tas ir parasti tas pētījumu priekšmets dabas zinātnēm. Ja? Tā ir tā daba. Tad empiriskās zinātnes nav obligāti, protams, fizika, ja, arī sociālajā zinātnes ir empiriskās metodes, un šī ir tāda mazliet nu, definīcija, kura ietver sev arī metodi. Un vēl viens tāds ļoti abstrakt leņķis, abstrakt zīmējums, kā uz to var paskatīties, ko es nu, pat jau kaut kādā mērā pateicu, bet tas ļauj man arī fizikas un konkrēti kvantfizikas vieta jau skaidrāk iezīmēt. Tātad klasificējot zinātniskās nodarbes, ja, zinātnes un zināšanu sistematizēšanu, pēc tā, kur ir tas viņu pētījuma priekšmets, ja, kas ir tas, ko tā zinātne pēta. Ja, tā zinātne pēta literatūru un tā stēlus un attīstību, protams, ir fiziskas grāmatas, bet droši vien tas, kādā fontā tās ir nodrukāts, ir sekundāršai zinātne, un tā ir ideja pasaulē, un pamatā ir intersubjektīvā realitāte. Ja, un savukārt fizika ir no empīriskajām dabas zinātnēm tā, kas meklē universālas likumsakarības, kuras ir attiecināmas uz ļoti daudzveidīgām šīs te fenomenoloģiskās realitātes izpausmēm. Ja, tad šīs būtu manas darba definīcijas, kur tā galvenais kontrasts ir starp zilo un oranžo, tad intrasubjektīvo realitāti un fenomenoloģisko realitāti. Lūk, un labs piemērs, lai, teiksim, paskaidrot šo atšķirību ir matemātika, ja, kuru dažādi klasificējot, tur varbūt atkarīgs no valodas un filozofiskas tradīcijas, pie kuras zinātņu jomam tā piedara, un kāpēc tieši matemātika varbūt nav tik viennozīmīgi kvalificējama, tāpēc, ka matemātika ir pilnīgi vienalga, kas notiek fenomenoloģiskajā realitātē, ja, tā var pastāvēt kā lieta sevi, ja, un ar to var nodarboties zilajā gaisā, zilajās debesīs, kā mentāls vindrinājums, un atkarībā no jūsu nu, tādām ontoloģiskām preferencēm, kam jūs ticat, kas eksistē, ir, teiksim, matemātiķi ideālisti, kas saka, ka nu, nodarbojoties ar matemātiku, mēs pētam šo te Platona ideālu pasauli, kura ir eksistē, mēs viņu vienkārši izzinām, un matemātiskas lietas tiek atklātas. Ja? Un savukārt, varbūt kāds, kam tuvāk ir fenomenoloģiskā realitāte, var teikt, nu, matemātika, nu, tā ir tur zinātņu kalpone, ja, viņi ir nākusi no reālās pasaules, no dabas pasaules apraksta un kalpo šī apraksta vajadzība, ja, abas divas ir derīgas perspektīvas, bet ar tām varbūt atšķirība. Pirms mēs virzamies tagad iekšā tajos koncentriskajos rinķos uz fiziku un tad uz kvantu fiziku,
Bernardes Paņas grāmata aicina uzsākot sarunu par šīm tēmām, aktualizēt to, ka mēs mēdzam, cilvēki mēdz skatīties uz tātad, jautājumiem par eksistēšanu un to, kas ir reāls, no divām atšķirīgām perspektīvām. Ja? Un šīs ir preferences, kuras reizēm ir apzinātas un skaidri pārdomātas, bet bieži vien arī noklusētas. Ja? Un ja to nepamana, tad var runāt it kā par vienu un to pašu un nesaprasties. Un šeit es iezīmēju ieskicētās divas alternatīvas, kā var skatīties uz lietām. Nu tā šobrīd kaut kādā precīzāk formulē man ir uz slaidi, es tā varbūt vulgarizēšu. Ja bērnībā tas, ko es pamanu un kas mani fascina, ir klucīši un es atrodu tās sakarības ar viņu un vienu uzliekot uz otru, viņš tur arī paliek, kamēr es viņu neizjaucu un es vairāk uzticos tiem taustamajiem objektiem, tad es varu attīstīt savu redzējumu, kas ir pieķēries šeit fizikālajai realitātei, to izvirza priekšplānā, tā būtu tā. Nosacīti fizikālista perspektīva, un tad, jā, nu, tur ir arī visādi subjekti, kas visu kaut ko runā, bet, nu, es varu uzskatīt, ka tas viss ir viņu galvās un kaut kādā ziņā ir sekundārs, ja, un parādiet man, iedodiet man rokās, tad es noticēšu, ja, un šeit būtu vietā pieminēt neticīgo tomu no jaunās derības, kā tādu izteikt fizikālistu. Savukārt tā perspektīva, ar kuru es sāku, kur es iezīmēju tā, nu, šeit es esmu, kas te notiek, acīm redzot, es te neesmu uz mūžīgiem laikiem, un man pirmais, ko es atceros tur, nezinu, māmiņas seju, man ļoti saista tā komunikācijas pieredze, un tas otrs cilvēks, un kas tad vijas cauri tam visam, kas notiek, ja tas notiek uz kaut kādas skatuves un kaut kādā fizikālajā pasaulē, nu, to var pieciest, bet nekas tāds īpašs vai atsevišķs tam ko fizikālists celtu augšā kā tādu zidabu primāru objektu, nav. Ja? Tad vienkārši paturam prātā šīs divas perspektīvas, kas varbūt palīdz ieraudzīt vienu un to pašu jautājumu no dažādiem leņķiem. Nu lūk, un tad tas jautājums, ap kuru es riņķoju un cenšos uz viņu skaidri nofokusēties, tik tiešām, ejot zinātnes ceļu tur, kur tā zinātnes metode mūs aizved, un fizikā viņa aizved tur, kur tā ir aizvedusi. Un tā ir aizvedusi 20. Gadsimtā līdz lietām, kuras vairs nav tik vienkārši uztveramas mūsu ikdienišķās pieredzes intuīcijas. Kā mēs tās uztveram un kādā nozīmē mēs varam runāt par to realitāti vai eksistē. Lai iezīmētu problēmu, šajā slaidā problēma, nākamajā slaidā risinājums. Viens tāds vienkārši, joprojām paliekot tādas katram cilvēkam saprotamas fizikas ietveros, var pateikt, ka smalkie zinātnes instrumenti, nu, viņi ir palielinātāji, pastiprinātāji. Viņi ievelk mums pieejamā veidā, piemēram, bildē, to, ko citādi es nespētu uztvert, bet lūk šī galaktika, brīnišķīgā M104, Sombrero galaktika, viņa ir tur kaut kur, tas ir objektīvi, tāpēc, ka katrs, kurš uzbūvējis attiecīgi teleskopu, viņi piekļuvis un zina, uz kuriem to pagriezt, būs spējīgs to galaktiku nofotografēt. Tā mēs varam salīdzināt, kas tajā galaktikā ir nemainīgs, ka varbūt ir kaut kādas lietas, kas mainās. Lūk, bet nu, tad man ir saprotams, kas ir galaktika vismaz tādā mega līmenī, ka es varu paskatīties uz pilnu. Līdzīgi, tagad ejot kvantifizikas virzienā, nu, cik tālu es varu to realitāti izzūmot, cik tālu es mikropasauli varu aiziet. Nu, izrādās, un tas ir tas lielais atklājums, ar ko tā kvantifizika sākās, rupi sakot, ka tā bilde ir graudājuma, ja, un ka palielinājumam eksistē fundamentāla robeža, kurā sāk mainīties spēles noteikumi, bet kamēr es tādās nianses vēl neiedziļinos, es arī varu saprast, nu, kas ir atoms, jo viņam arī piemīt tādu permanenci un no atomu skaita saglabāšanās. Un šeit kā piemēru es ieliku kadru no pasaulē vismazākās multfilmas, tā ir Guinness rekorda grāmatā, pēc Boy and His Atom var viņu viegli sameklēt, kur ar skenējošā tuneļa mikroskopu adatu ir sabakstīts atsevišķas oglekļa monoksīda molekulas, tas ir tas dodītis, uz ko mēs skatāmies, ja? Un tas ir viens kadrs no tās animācijas filmas, ļoti iesaku noskatīties. Ja? Lūk, un jau šajā bilde var redzēt, ka lūk tām saliktajām rodītēm apkārt arī kaut kādi tā kā vilnīši, tā kā gandrīz vai upē akmentiņiem, tā viļņu daba jau sāk uz mums spiesti. Ja?
Un šī ir labākā bilde nosacīta ar maksimālu pātrinājumu, ko no tās mikropasaules var iegūt. Tik tālu, lai šīs bildītes rādītu un viņu šādā līmenī interpretētu, mums nav jāatgriežas pie filozofijas, nav jārunā par epistemoloģiju un nerodas nekādas lielas domstarpības. Ko rodas domstarpības? Rodas domstarpības, kad mēs gribam saprast, kā zinātnieki, gribam saprast, kā ar garu apviltīt indivīdi, ko tad mums tā zinātne var pateikt par mazāk taustāmām lietām. Ja? Skolā jau sākas zināmas problēmas ar to saprast, kas ir magnētiskais lauks vai elektromagnētiskie viļņi. Ja? Mēs visi sabiedrībā esam pamanījuši, ka teiksim, var rasties lielu pārpratumu no tām neredzamajiem tur 5G viļņiem. Kā es varu uzticēties tam, ko tie ir kaut kādi cilvēki, man proti to stāsta. Man tā vai citādi jāsāk uzticēties ekspertiem. Ja? Un vai paši eksperti saprot, ko viņi runā. Nu, un tad divi lieli tādi izaicinājumi labākiem pasaules fiziķiem, ar ko labākie pasaules fiziķi bija veiksmīgi tikuši galā, ir bijuši relativitāte un kvanta fizika. Un te ir piemēri par tēzēm, kas nāk no šīm ļoti fundamentālām, tātad daudz cilvēks no šī aspekta interesējušām nozarēm mums stāsta, ka gravitācijas vīļi ir deformētā laika telpa, ja, un tad ir ļoti daudz runāts par tādu Higgsa bozonu, kas visam piešķirot masu. Ko tas nozīmē? Nav tā, ka par šīm lietām nav ļoti daudz runāts populāri zinātniski, bet var iedomāties, ka jomas neprofesionālim paliek kaut kāda nepietiekamības sajūta. Ja, un te vēl ir ziediņi salīdzinot ar stāstiem, kas klejo par kvanta fiziku. Tātad, lūk, pirmā mana lielā tēze, kā fiziķi tiek galā ar šo nenoteiktību un kāpēc fizikai nav jāuztraucas par to, kas ir reāls vai kas nav reāls. Viņi var uztraukties, bet tas nav obligāti. Šis ir tāds piesātināts slaids, bet tā praktiskā atbilde uz šiem jautājumiem, kā nošķirt filozofiju no fizikas, kas ir tas fizikas sausais atlikums, ir šāda te instrumentālā metode, ja fizikas operacionālais formulējums. Proti, gan pieredze relativitātes teoriju veidojot, gan kvanta fiziku, izprotot, ir likusi precīzi nodefinēt tā algoritmiski kā pagatavošanas recepti, kas man ir jādara, lai piefiksētu noteiktas parādības raksturlielums, kādi tie raksturlielumi ir, kādi ir nosacījumi, kāda ir precīza izmērāma nozīme tiem lielumiem, kurus es taisos no šīs te fenoloģiskās, empiriskās realitātes ievākt. Un tur tiek precīzā tehniskā nozīme nodefinēti tādi jēdzieni kā relativistiskais notikums, laika vai telpas intervals, kā mērīt laiku, kā mērīt telpu. Kvanta fizikā nemazāk svarīgi precīzi norunāt, kas ir atbilstošais ansamblis, kā tiek sagatavoti kvantu stāvokļi un kā viņi tiek mērīti. Un šīs tad pirmās rindiņas, ja tas definējuma sausais atlikums, ir iespēja tikt pie skaitļiem, pie nofiksētiem, savu neatgriezinisku nospiedumu atstājušiem notikumiem. Un tad tās teorijas uzdevums ir interpretēt šos te nofiksētos notikumus, ieviešot arī tādus piesātinātus jēdzienus, kuriem apakšā ir stingra matemātiska struktūra. Un tie jēdzieni savukārt prasa lielu piepūli, lai tos vispār iepazītu un ar matemātiskās domāšanas palīdzību apgūt un sākt sajust. Ja, tie izrauti ārā no šī konteksta var strauji izraut lielus pārpratumus. Bet fiziķu tas patiesības kritērijs, kāpēc arī tā viena no perspektiem bija fizikālista, ja, ir cik lielā mērā šīs struktūras atbilst tam, kā reāli notikumi reālajā dzīvē sakārtojas. Ja mēs ar pietiekumu precizitāti un palielinājumu un rūpīgumu uz tiem paskatāmies. Lūk, un tikmēr, kamēr fiziķu gala spriedumi paliek par izmērāmām lietām, kuras var atstāt reālu nospiedumu, kas ir objektīvs. Tik tālu nerodas paradoksi, jo paradoks ir pretrunas ar to, ko es sagaidu, izejot no saviem priekšstatiem intuīcijas vai kaut kā cita, un to, kas notiek realitāte. Un šeit es pamēģināšu uz vienu konkrētu piemēru, kas man nav te zazīmēts kā multene,
Tad izstāstīt, kāds strādā relativitātes teorijas gadījumā. Iedomājieties, ka kādam valsts vadītājam, mūsu valsts vadītājam kļūst ārkārtīgi svarīgi, lai jaungada salūts notiek precīzi 2012. Gan Rīgā, gan Ventspilī. Lūk, un es pārnesu uz šodienu ļoti praktisku jautājumu, ko Berna Patent Office darbinieks Alberts Einšteins risināja tajā laikā, kad attīstījās dzelzceļi. Ir svarīgi, lai vilcieni iet pie kopīgā saraksta. Kā praktiski es to varētu nodrošināt? Kas būtu tas instrumentālā pīja? Lūk, es pagatavotu, nu kā, es varētu Rīgā pagatavot divus identiskus pulksteņus, ideālus, precīzus pulksteņus. Vienu uzlikt vienādu laiku, un tad vienu no tām aizsūtīt uz Ventspili un teikt, nu šaujiet pēc tā pulksteņa. Lūk, un intuitīvi šķiet, ka tas atrisina problēmu, nav par ko runāt. Bet ja es pārbaudītu un palūktu pēc tam to pulksteni no Ventspils atvēst atpakaļ, viņš vairs nerādītu to pašu laiku. Tas ir tas, ko relativitāte sauc par dvīņu paradoksu. Kāpēc tā? Izrādās, ka vienlaicīgumu starp Rīgu un Ventspili var nodefinēt tikai ar pusmilisekundes precizitātes robežu. Bet pats jēdziens par vienlaicīgumu lietām, kuras atrodas atsīšos telpiskos punktos, nav piemērojams pietiekami ātrām parādībām. Lūk, tādēļ mums ir jāpārskata, kā mēs tiešām precīzi definējam laiku un kā mēs mēram attālumus un ko darīt, ja lietas kustas viena pret otru ar noteiktiem ātrumiem, un tas bija lielais Einšteina pienesums zināt. Un tikai tad mēs varam veidot nepretrunīgu teoriju, kuras saliek šos galus kopā. Bet šo teoriju vairs ir, mēs esam spiesti saprast uz tās noteikumiem. Ja? Man neviens nepateiks, kas ir laika telpa. Vienīgais, ka es viņu zinu. Es zinu, ka tajā ir iespējami no atskaites sistēmas neatkarīgi intervāli. No tā sniedz man spēju domāt konsekventi par šīm intuitīvi nepieejamām parādībām, tā ka es nekad nenonāku pretrunā ar eksperimentu. Ja nonākšu, tas visu laiku jāmeklē. Tas ir super mega atklājums, un par to ir pēc tā ir šausmīgi jāatdzēst. Ja, tas ir liela izaicinājums fundamentālajā fizikā atrast kaut ko, kur mēs nonākam nepārprotamā pretrunā ar eksperimentu. Ideiski kvanta fizikā ir tieši tas pats, un tas, par ko runā par ļoti daudziem paradoksiem, kurus es arī cenšos paspēt noteikti pieminēt, tie neeksistē tajā līmenī, ja mēs paliekam tikai pie sausā atlikuma, pie tā nospieduma. Ko tad nu? Ja? Lūk, un teiksim, tā Perasa grāmata lasot pie šī pieturoties un sekot ar pirkstu līdzi, un teiksim, tieši kvanta fizikā tas bija varbūt Bora visizšķirošākais tas, nu, pienesums un tas glābiņš, kas nodala filozofiju no fizikas, ka kamē, ja man nav skaidra priekšstats, kā tas ir izmērams, tad es varu visu kaut ko par to runāt, bet nebrīnos, ka ļoti ātri nonāk pretrunā. Nu, lūk. Tātad par to kvanta fiziku. Kvanta fizika vienā slaidā, atkal tas ir atsīšķi citu stāstu, plašāk stāsta konteksts, bet droši vien neviena lekcija par kvanta fiziku neiztiek bez šādas vai līdzīgām bildēm. Šī ir paņemta no pedagoģiskā žurnāla American Journal of Physics kā demonstrācija studentiem. Demonstrācija kam? Tam, ka ļoti vāja gaisma, kad mēs viņu reģistrējam, mūsdienās to var reģistrēt pa vienai gaismas daļiņai ar pietiekami jūtīgu kameru, ir diskrēta dabu. Un nav iespējams pateikt, kurā vietā uz tā ekrāna konkrētā gaismas daļiņa nolaidīsies. Un nav iespējams pateikt, tas nav aparāta trūkums vai jūtīgās kameras trūkums, bet tas, kā mēs esam to kvanta fizikas likumu sapratuši un visu cauri pārbaudam un piedzīvojam, nosaka, ka nevienam šī informācija nav pieeja. Atsevišķi notikumi var būt neatkārtojami, un neparedzam. Tātad tas, ko var paredzēt, ir tikai statistika. Un tāpēc tas primārais vai izmērāmais lielums tiek definēts caur varbūtību sadalījumiem. Proti, cik liela varbūtība, ka nākamā gaismas daļiņa trāpies šajā kameras pikselī. Un tad, kad man ir uzkrāta pietiekama liela statistika, tad man parādās kaut kāda aina un šo te ainu ar labu statistiku, to es varu paredzēt precīzi.
un tās precīzā paredzēšana, priekš tās ir nepieciešama kvantu teorija un kvantu mehānika. Un savukārt tās lielākās, lielāku izaicinājumu, lielākas grūtības izraisa liela nu, tāda konceptuāla sarežģītība un citi domāšanas veidi, citi iztēlošanas veidi, kādus mēs lietojam atrodoties tajā zilajā laika laukumā, kad mēs domājam par to, kas tad tur īsti notiek, kas man ir jārēķina. Tiek rēķināta tā saucamā viļņa funkcija, kvanta amplitūdes, no kurām tiek novērota tikai daļa. Ja? Un kaut kādu daļu no reāli notiekošā, tā, ko es varu piefiksēt, tā, ko es varu atvilkt ar pastiprinājumu uz savu fenomenoloģisko realitāti, ir neparedzama. Lūk, un šis ir tā saucamais kvantu indeterminis. Un šeit es varbūt atkal tā tēlēni mazliet atgriežoties sākumā pie tās tēzes, bet kaut kādā ziņā paliekot to, noformulēt to pamatjautājumu, kāpēc no šī izrietošie filozofiskie jautājumi ir netriviāli, interesanti un konsekventi risināmi, līdz noteikti pakāpei, ir tādi, ka, nu redz, viens tās liels jautājums, nu, atļaušos tā ļoti amatieriski lielo teologu klātbūtnē, vai Dievs radīs cilvēku pēc savu tēlu un līdzības, vai cilvēks radīs Dievu. Ja? Ja tas viss ir tikai galvās, un tas ir viss var paliek tīri intersubjektīvajā realitātē, nu tad ar to arī, pēc tā mēs arī paliekam. Savukārt teistiskā perspektīva pasaka, ka ir neatkarīga no mums subjektiem realitāte, kaut kur vēl, ja? Un kaut kas tajā, ko mēs piedzīvojam, par ko komunicējam, ar to ir saistīts. Matemātisko to skatījumu, kas piešķir realitāti un eksistenci ideālajiem riņķiem, es jau šeit esmu iezīmējis augšā. Lūk, un te nāk fizika, kura līdz kvanta fizikai bijis varbūt tāds ļoti liels pretstats tam, ka var noslaucīt nost visus šos te jautājumus, sastopas ar savām robežām, un kaut kas notiek, un te ir tas lielais jautājums, ko mēs ar to darām, un te sāk dalīties viedokļi. Ja? Vienmēr var pateikt, nu tas, kas ir mums fenoloģiski pieejams, tas arī viss, kas ir, un ar to jautājumu samierināties, bet ja mēs vienmēr visi samierinātos tikai ar šo jautājumu, mums nebūtu ne šīs diskusijas, ne teoloģijas, ne filozofijas fakultātes. Ja? Un, protams, ka fiziķi, bet sevišķi, ja man ir fizikālista perspektīva, nu ļoti liels nu, tā motivācija un mudinājums, prasīt, ok, labi, mēs šobrīd nevaram paredzēt, bet varbūt tur ir kaut kādi zobratiņi, kuri attiecīgi griežoties, nu, to visu izskaidrot, ja vien mēs varētu uzzināt. Ja, un tad var uzdot jēgpilnus jautājumus par to, kāda tā nosacīta subkvantu vai aiz novērojamās fenomenoloģiskās realitātes stāvošā fizikalitāte ir. Ja, un līdzīgi jautājumi rodas arī kosmoloģijai, par kuru ir bijis mūsu cikla pirmā lekcija, ja, jo no turienes dabīgi izriet, ka nu, ir tikai galīgais attālums, no kura gaisma kopš lielās prādziena paspējas līdz manim nonākt. Ja. Jautājums, kas notiek aizstā. Bet kā es vispār varu runāt par kaut ko, kas principiāli nav sasniedzams. Ja. Tas prasa ļoti skaidros spēles noteikumus. Tad attiecoties attiecībā uz kvantu fiziku. Tātad šie jautājumi par to, kā, ko mēs varam saprast, kā saprast, tas jautājums ir, kā saprast kvanta fiziku, tas kaut kādā ziņa ir tāds, nu, lai man būtu ar to mierā, lai man viņa palīdzētu droši vien labāk paredzēt lietas un labāk justies un kaut kā citādi. Lūk, un otrs, protams, tas lielais izaicinājums, nu, rast, saprast vismaz kaut ko par to realitātes līmeni, kas man tiešā veidā neiespējams. Ja? Nepījums. Un te es varu ielikt tādu ļoti provokatīvu formulējumu, atsaucoties latviešu valodā tādu ļoti foršu teicienu, ja tam te būtu riteni, tad viņa būtu tramvejs. Ja? Šie jautājumi tāpēc arī ir ārpus kvanta fizikas stingrā nozīmē, kuru es arī runāju sākumā, ka tie atbildes uz šiem jautājumiem neietekmē to, kas notiek pirmais slaidi, neietekmēs kvanta tehnoloģijas. Ja vien šajā ceļā mēs neradīsim ļoti tādu viltīgu veidu, kā veikt tādu eksperimentu, kas pavērst mums jaunu šķirbu kvanta fizikas izpratnē. Tas ir pagaidām nevienam nav izdevies, bet tas nenozīmē, ka nav pie tā jāapstāj. Un tāpēc ir šis te lielais brīdinājums, kuru vajadzētu arī drukāt, nu, līdzīgi kā uz cigaretes paciņām drukā brīdinājums. Jā, tad arī uz
literatūru, kurā tiek pieminēts vārds kvantu fizika vai no kvantu fizikas izriet, un tālāk sekos kvantu fiziku apgalvojumi, kas neatiec uz kvantu fiziku, vajadzētu priekšā likt šādu brīdinājumu. Tas ir mazākā stingrības pakāpes. Bet tātad šajā slaidā es gribu pasvītrot to pozitīvo, jo šīs jautājums par angliski, tā ir vesela zinātņu nozara, kuri, diemžēl, šeit ar drukas kļūdu uzrakstīja Quantum Foundations. Ja? Kad es mācījos pie Mārča Auziņa, viņš mums paskaidroja, ka tas ir jautājums par kvantu fizikas interpretācijām. Lūk, un šeit ir uzskaitīt iemesli, kādēļ ir ļoti būtiski šo jautājumu pētīt. Pirmkārt, nu tur ir mēs visu ļoti lielu daļu laika, mēs kā fiziķi pavadām tādā domāšanas plaknais, kur ir kvants skaitļotais vienlaicīgi izrēķina visus iznākumus. Mans atoms atrod superpozicionālajā stāvoklī. Mana viļņu funkcija kolapsē. Visu laiku mums tā ikdienas valodā, par kuru mēs runājam, notiek lietas, kuras nevar nekādīgi iecelt mums redzamai saprotamai realitāte. Ja? Ar tām tantēm katrs, kas viņus kaut cik pazīst, viņi par viņiem domā kā par tramvajiem. Tikai tādā veidā viņus var saprast. Ja? Tas ir viena motivācija, kāpēc ir svarīgi. Varbūt mēs ar to varam kaut ko tomēr izdibināt, cik lielā mērā tā tante ir tramvajs. Un ir izrādās, un tas ir tāds liels bijis pagrieziens jau 20. Gadsimta otrajā pusē, var rūpīgi formulējot nosacījumus, kādiem tā nezināmā, nepījama realitāte varētu vienā vai otrā gadījumā atbilst, var izsacināt nosacījumus, ja tāda realitāte ir, kādiem nosacījumiem tā pakļaujas. Un tad tur ir lietas, kas nonāk pretrunā ar mūsu ikdienišķās fizikalitātes priekšstatiem. Šis ir jautājums par Bela nevienādībām, kurām vajadzētu apmierināt visām jēdzīgām vai klasiski saprotamām teorijām. Tā ir liela motivācija, ka ir ļoti maz, ir noteikti nosacījumi, kāda tam nezināma realitāte mums varētu būt, ja tā spēlē pēc tiem noteikumiem, kādas mēs spējam iedomāties. Lūk, un tas, ko arī parādījusi, nu jau šī jau ar zināmu vēsturi fizikas nozare, tā ir ļoti auglīga nodarbe, jo tā ļauj izkristalizēt, kas tad ir tas īpašais tajos kvantos, kā viņu var saprast un kā mūsdienās viņu var izmantot. Un tādi jēdzieni, kā kvanta sapinums, ir pamats kvanta informācijas teorija, tie ir primāri, uz ko mēs skatāmies, vai mūsu sensori būs pārāki, kādā veidā viņi šos te kvantu īpašības izmanto. Vēl viens piemērs šobrīd man pietrūks laika, lai par viņu pastāstītu, bet, teiksim, viens reāls liels Eiropas projekts kvantu tehnoloģijās, kurā no Latvijas piedalās Stilde, no Oksfordas universitātes piedalās pētnieki, kur tā sākotnējā ideja nāca no jautājumiem par kvantu fizikas pamatiem, bet noveda pie hipotēzes par to, kā kvantu skaitļotāji varētu dabīgo valodu apstrādāt principiāli efektīvāks nekā klasiski. Un tā šobrīd tiek pārbaudīta un ieviesta praksē. Ja, un tāpēc šī paliek aktīva pētniecības joma. Tāpat laikā pētniecība šajā jomā ir saistīta ar vieliem izaicinājumiem, un te man labajā pusītē tā dūmu bildītēs anotācijā solī mēģināt nodalīt dūmus no uguns, ja? No kurienes nāk tie dūmi. Un te ir divi objektīvi izaicinājumi. Viens objektīvs izaicinājums, ka kvantu fizika nav vienkārša zinātnes nozare. Un, lai kaut ko interpretētu vai izsacinātu, vispirms ir jāpārzina, kas viņi ir, to, kas jau ir zināms. Ja? Un uz tiem milžu plečiem, uz kuriem katram cienošam akadēmiķim ir jācenšas stāvēt, lai skatītos tālāk vēl uz nezināmo, varbūt pagrūti uzrāpties. Ja? Un jēgpilni darboties Quantum Foundations jomā prasa nu vismaz doktorantūru tam veltīt. Ja? Un es tikai saprotu un ļoti ceru arī uz Mārča komentāru, arī viņa doktorants Stanislavs darbojas šajā jomā, bet tas ir grūti, un tas prasa ļoti specializētas zināšanas, un cilvēkiem, kas par šo interesējas, ārpus akadēmiskā konteksta nav nec laika, nec iespējas tajā iedziļināties. Un, protams, arī tie primārie jēdzieni paņemt ārpus konteksta momentāni kļūst pārprotami, tas ir vienkārši radīts pārprotami. Tā ir tā pirmā mana tēža daļa. Otra ir saistīta arī ar to, ka kvantu fizika populārajā apziņā, viņa tiek lietot divās nozīmēs, viens tas ir kaut kas ļoti sarežģīts, tā ir kvantu fizika, es to nekad nesapratīšu, jā, tas ir kaut kas sarežģīts. Mums Latvijā izdota monogrāfija, kvantu jurisprudence ar tādu nosaukumu tieši šādā nozīmē. Un tad arī, protams,
Otra tāda vulgarizēta nozīme, tad jau viss ir iespējams. Lūk, un jebkas, kas man rūp, un kādi mani priekšstati par ārpus realitāti vai citādākiem realitātes veidiem, es meklēšu tam pamatu, ja, un kvantu fizikā. Ja, un tā ir izaugusi par, es teiktu, atsevišķi kvantu fizika ir mitoloģizējusies, ja, un tā ir savi priekšstati, un nekad neaizmirsīšu to dienu, kad Indulis mani fiziski aizveda uz grāmatnīcu Rīgas centrā, aizveda pie ezotērikas plaukta, un es nopirku, nepažēloju naudu, pētnieciskos nolūkos, nu, tādu lielu kaudzi ar grāmatām, kur bija kvanta nosaukumā, ja, un kas bija pilnīgi savā realitāte, savā aplama stereotipu mitoloģijā. Ja, un tad problēma sākas, protams, tad, kad cilvēki savu uzskatu propagandai vai nu, propaganda, mēs visi ar propagandu nodarbojamies, pasaka, ka to visu saka kvantu fiziku. Ja? Un labajā pusē ir atsevišķi pārpratumi, ja mīti, kas ir iesakņojušies populārajā apziņā, kur es esmu pārliecināts, ka ļoti daudz no manas auditorijas zinu, tā ir tā lieta, kādēļ es vispār šo semināru esmu atnācis. Ja? To es gribēju saprast, kā novērotāja efekts visu ietekmē, kā mēs visi ar visiem esam saprast. Man nāks viņus apbēdināt. Un trešais, kas varbūt tāds mazāks, bet manuprāt arī svarīgs moments, tas sausais atlikums, ja, ja mēs aizietu tagad pie filozofiem vai pie kādas reliģijas pārstāvjiem un teiksim, ziniet, mēs sapratām, ka mūsu zināšanām ir nepārvarāmas robežas. Good for you. Ja? Mēs sapratām, ka jebkuram notikumam, cik ļoti neticam, ir nenulis varbūtība un tas nepārkāp fizikas likumus. Good for you. Mēs sapratām, ka mēs varam precīzi paredzēt tikai potenciālo, tikai iespējas, bet kāda konkrēti iespēja realizēsies, tad mums nav nesasniedzams, tas rodas mērījuma procesā. Good for you, mēs to visu jau esam jums sen teikuši. Ja? Tur arī Dalai Lama saka, ka nu, kvanta fizika beidzot pievelkas līdz tam līmenim, kur mēs jau sen kā esam bijuši. Ja? Tur jābūt arī ļoti uzmanīgam, kādā līmenī šis dialogs notiek. Nu lūk, un pēdējās minūtēs, un es varbūt arī vēlos un savu pulksteni palaidis, noliekot malā šos pārpratumus, pieļauju, ka diskusijas laikā mēs viņu pie viņam atgriezīsimies, tad kas tad ir tas, ko mums saka tā zinātne par kvantu interpretācijām? Ja? Viena viņa ir pateikt, ka tā ir ontoloģisks indeterminisms, tā ir, ka tā iznākums ir nejauši un aiz tā nestāv nekas. Varbūt tā ir taisnība. Ja? Un tā ir pieeja daudziem prominentiem fiziķiem. Un atkal, šis ir subjektīvs jautājums, šeit viedokļi dalās un ir dažādas grupas un autoritātes un modes. Ja? Bet, nu labi, šim mēs esam pāri, un tad ir divi tādi virzieni, kuros var izdibināt. Viens ir pieķerties tam Schrödingera vienādojumam un tas, kas precīzi matemātiski strādā, turklāt tur valdi determinisms, ja, tad vienādojums ir noteikts tai viņa funkcija, un mēģināt saprast, nu, varbūt sākumā ar pieņemt, ka tā viņa funkcija ir reāla, tikai mums neaizsniedzama. Un tur mēs strauji nonākam lielos paradoksos, un tie precīzi tiek formulēti un klasificēti, un tad tiek šķietināts, kura daļa no tā matemātiskā apraksta tiešām var atdast kaut kam eksistējuši, un kura daļa ir tikai mūsu nezināšana, tad pretstatījums starp ontisko un epistemisko interpretāciju, un tur nonāk līdz tādām ļoti radikālām pieejām šajā pašo zāru, kā tā saucamā daudzpasaļu interpretāciju, nosaukums vien jums garantēs, ka jums būs klausītāji, un arī garantēs, ka klausītāji neko nesapratīs. Ja? Sapratīs katrs kaut ko savu. Cik tas ir vērtīgs, ir atsevišķi jautājums, bet tas nebūs saistīts ar kvantu fiziku. Lūk, otrs gals, kur es arī mazliet esmu iezīmējis un dziļāk šeit neiešu, bet tie ir ļoti specifiski rezultāti, teorēmas, smalki eksperimenti, kur joprojām turpinās un kuri ir devuši ļoti lielu grūdienu kvantu fizikas un kvantu tehnoloģiju attīstībai. Lūk, un tad ir vēl citas pieejas, kubisms un pieeja, ka kur es tagad man vairs nav vaļas iedziļināties. Un noslēdzot, mans pēdējais slaids ar secinājumiem, ja, ziniet, ezotēriskie žurnāli ātri zaudējuši pret mani interesi. Viņi pārstājuši mani aicināt. Ja, un jo es parasti leju augstu ūdeni uz cilvēka entuziasmu un meklējumiem un pasaku, ka nekā tur tajā kvanta fizikā nav. Es ļoti ceru, ka mana lekcija neatstāja tādu iespēju, ka kvanta fizikā nekā nav, bet tā ir viena no tēzēm, ka ja es neuztraucos par paradoksiem, tad es var bez tiem iztikt. Ja? Ir skaidrs nodalījums tarp to, kas ir nepārprotami fenomenoloģiski piefiksēts un matemātiski saprasts, un to, ko mēs gribētu saprast. Un tāpat laikā
Tas ir pietiekami pretrunīgs un nepabeigts projekts, kas nu, atstāja tādu lielu atvērtu filozofisko meklējumu lauku. Ja? Un tā man pēdējā tēza, ka no kuras puses mēs to realitāti nešķietinātu, kāda leņķi neskatītos, tā vienmēr mūs pārsteigs. Un tādu gatavību pārsteigumam ir jāsaglabā katrā nodarbē. Lielas paldies, šīs būtu manas tēzes šodienai, dod vārdu atpakaļ vakara vadītāji Dacei. Jā, liels paldies, Jačeslav, tas bija vareni. Paldies, liels paldies par tādu skaidru nošķīrumu, un tā pašā laikā arī izaicinājumu, jāsaka, mums domā tālāk epistemoloģiski dažādos aspektos. Tu esi metis to izaicinājumu šobrīd, tad es dodu vārdu tālāk atbildēm. Vispirms vārds profesoram Mārcim Auziņam. Lūdzu. Jā, labvakar un paldies. Paldies Vjačeslavam par stāstu un tikpat liels paldies par šī te dialogu organizēšanu kopumā, jo es domāju, ka es tā ar zinām patos atļaušos teikt, ka paša šāda dialoga eksistence Latvijā liecina par zināmu sabiedrības briedumu, jo es teiktu, ka nemaz ne tik daudz gadus atpakaļ mums būtu sajūta, ka nu, kārtīgs teologs jau gan šādās diskusijās neiesaistās un vēl vairāk kārtīgs profesors fizikā arī par šīm lietām nerunā. Es domāju, ka mēs esam šai te tā kā šaurajam domāšanas veidam nedaudz tikuši pāri, un līdz ar to man patiešām ir liels prieks, ka šāda veida diskusijas notiek un ir plaši apmeklētas. Par cik man ir dažas minūtes laika reflektēt par šo tēmu, tad droši vien, ka man ir jāizvēlās kaut kāds viens virziens no tā, ko Vjačeslavs teica, un drusku par to ir iespējams padomāt un pareflektēt. Un varbūt, ka es te kādas piezīmes izdarīju, un es domāju, ka varbūt tā tēma, par kuru es mēģināšu dažus vārdus papildinot, īpaši iespējams pat nerunājot pretī tam, ko Vjačeslavs teica, ir pārdoms par to, kāpēc mums vispār interesē kvantu fizika. Mums, domājot sabiedrību kopumā, jo tad, kad es skatos lielo dalībnieku skaitu šinī vidē, es esmu Zoom platformā, domāju, ka droši vien vēl vairāk ir YouTube, līdz ar to es gribētu apgalvot un domāt, ka liela daļa no cilvēkiem, kas šovakar piedalās šinī diskusijā un klausās, neobligāti ir atnākuši ar domu, es tagad iemācīšos kvantu fiziku. Drīzāk es domāju, ka tas tā motivācija pa brīdim ir un šādi pasākumi par kvantu fiziku parasti tiešām piesaista interesi, kaut kādā veidā reflektēt uz visu mūsu sapratni, daudz mūsu sapratni, ka tad, kad mēs domājam par pasauli un skatāmies par tām praktiskām lietām, kas pasaulē notiek, kas sajūta ir, ka viņa nevar būt tik vienkārša. Tur aiz tā visa vēl pastāv noteikti kaut kas dziļāks, interesants, noslēpumains. Droši vien tas, ko Vjačeslavs pieminēja, šīs te Platona ideālās formas, kuras kaut kādā veidā izpaužās mūsu ikdienas dzīvē, un kvantu fizika ar visiem viņas paradoksiem, manuprāt, ir ļoti tāda pateicīgs veids, kā par šīm lietām domāt. Bet te, man liekas, ir ļoti svarīgi izšķirt vienu lietu, un kāpēc man šķiet, ka ir ļoti labi, ka cilvēki mēģina drusku vairāk saprast kvantu fiziku, nevis tikai kā fizikas teoriju, bet plašāk par viņu domāt, jo kvantu fizika, man liekas, māca mums vienu ļoti svarīgu lietu. Tad, kad mums šķiet, ka nu, ja kvantu fizikā visādas dīvainas lietas ir iespējams, nu, tad pasaulē da jebkas ir iespējams. Un ka šis tā kvantu fizika māca mums domāt, ka tā īsti nav, ka par šietam neiespējamām lietām var domāt absolūti precīzi, un es gribētu teikt pat matemātiski precīzi. Kvantu fizika mums māca par grūti saprotamām, abstraktām, šķietam neiespējamām lietām domāt ļoti precīzi. Un ja šo domāšanas veidu mēs aizgūstam no šāda tipa priekšlasījumiem vai domājot par kvantu fiziku, lasot par kvantu fiziku, es domāju, ka tas mums kā sabiedrībai kopumā varētu būt ļoti liels
ieguvums. Un te parādās nākošais solis, tad, kad es saku domāt par šīm šķietam neiespējamām lietām matemātiski precīzi, tad kādreiz mēs paliekam pie šīta vārda matemātiski precīzi. Un tad mēs nonākam pie matemātiskā formālisma, un tad ātri nonākam līdz šai situācijai, ko Vjačeslavs arī raksturoja, shut up and calculate. Beidz spriedelēt par šīm lietām, rēķini, un tad kaut kas sanāks, un nemēģini to kaut kādā veidā interpretēt. Es domāju, ka tas ir cilvēka dabā patiesībā. Gribas tomēr saprast, ko šī matemātika mums saka. Un tad mēs nonākam tādā pelēkajā zonā, kas patiesībā ir nemaz ne tik pelēka, patiesībā diezgan labi interpretējama, bet droši vien daudzi no klausītājiem ir dzirdējuši par kvantu fizikas paradoksiem, kā Šrēdingera kaķa paradoks, ka kaķis var būt reizē dzīves un reizē miris, par daļiņām, kas var iziet caur divām spraugām vienlaicīgi par to, ka kāda daļiņa lokalizējās telpā tikai tādī brīdī, kad mēs viņu mēram. Un tad šeit skatāmies uz viņu, un tad, protams, šeit parādās, kurā brīdī mēs šīs interpretācijas un šos apgalvojumus par daudz brīvi interpretējam, un kurā brīdī tas ir precīzi apgalvojums. Un lai šo kaut kā tuvotos jau kādam nobeigumam, mēs gribētu atcerēties vienu savu ļoti labu kolēģi, somu fiziķi Stīgu Steinholmu, kas ir tāds teorētisks fiziķis kvantu fizikā līdz kaulam, bet savu, diemžēl viņš tagad jau ir dažus gadus aizsaulē, bet savu pēdējo grāmatu, ko viņš uzrakstīja, varētu būt tāds fiziķa testaments un novēlējums, ja gribiet, sabiedrībai. Un grāmata ir virtuāls, viņa iedomāts dialogs starp Ludvigu Wittgensteinu un Nilu Boru, starp fiziķi un filozofu. Un šī te iedomātā dialoga vai Stīga Steinholma tā tēze, viena no tēzēm ir par to, ka tad, kad mēs gribam šos matemātiskos formulējumus un kvantu fiziku domāt par viņiem valodā, domāt ar viņiem par šīm lietām varbūt ne tikai balstoties matemātikā, tad ir viens konceptuāls jautājums. Un es pat, kamēr Vjačeslavs stāstīja, paņēmu Wittgensteina loģiski filozofisko traktātu, vienu no retām grāmatām šādu līmeņu, kas ir iztulkota latviski, pateicoties Rītupu un Lietnieka izdevniecībai. Un tad, kad mēs skatāmies šo te traktātu, visbiežāk mēs paliekam pie pēdējās tēzes, jo, kā jūs ziniet, traktāts patiesībā gandrīz matemātisks. Formulējumi, formulas numurētas. Un pēdējā formula ar numuru 7 skan sekojuši. Par ko nevar runāt, par to jāklusē. Kā mēs tādā vienkāršā veidā to interpretējam? Ik pa brīdī mēs sakam, nu, Wittgensteins mums saka to, ko mēs tur nevaram tā kā skaidri noformulēt, apmēram, shut up and calculate, par to nedomāsim. Tad Steinholms patiesībā šo te interpretē daudz plašāk, un patiesībā nu, jālasa šis traktāts, jo mēs parasti izraujam vienu citātu un pie viņa paliekam. Dažas formulas iepriekš, tas, ko saka Wittgensteins, patiesībā pasaka, ka viņš iespējams domā kaut ko daudz vairāk un daudz plašāk. Un tad citēju tagad viņu. Formula 6.52 saka, mēs jūtam, ka pat atbildot uz visiem iespējamiem zinātniskiem jautājumiem, mēs nepavisam vēl nebūsim tuvojušies mūsu dzīves problēmām. Sakot, ka iespējams, ka par to, kā šī pasaule ir uzbūvēta un kā šī pasaule darbojas, mums ir jāliek kopā tomēr šī filozofiskā daļa, interpretācijas daļa, iespējams teoloģiskā daļa un fizikas daļa. Un pati priekšpēdējā tēze pirms šī te, par ko nevar runāt, par to jāklusē, skan pavisam dīvaini, varētu teikt. Un Wittgensteins saka, vārdos nepasakāmais, katrā ziņā pastāv. Pastāv kaut kas, kas vārdos nav pasakāms. Tas parādās. Ja jūs paskatieties dažādās valodās tulkojumus, tad tas parādās nozīmē, ka tas eksistē, ir sajūtams, varbūt pieredzē, kas ir atšķirīga no formulu pieredze, parādās tiešā pieredzē. Un teikuma beigu daļa es pat nedaudz tā kā baidos viņu citēt eksakti domājošs cilvēks sabiedrībā, jo Wittgensteins saka, tas parādās
tas ir mistiskais. Un mistiskais viņa nozīmē pavisam noteikti nav labu vārds. Tas ir vārds, kas tā kā to plašo skatu uz pasauli iedod. Un vēlreiz es gribu atgādināt, šo saka filozofs, kas ir analītiskās filozofijas pamatlicējs, kas visu gribēja padarīt ļoti precīzi formulējumu filozofiju, gandrīz tikpat precīzi kā matemātiku. Un šāds cilvēks, ko mēs vienmēr esam uzskatījuši, ja kāds ir racionāls filozofs, tad Wittgensteins ir superracionāls filozofs. Un tad šis superracionālais filozofs saka, ka vārdos nepasakāmais katrā ziņā pastāv, tas parādās, tas ir mistiskais. Un ja mēs šos te skatu punktus, fizikas skatu punktu, interpretācijas skatu punktu un filozofisko skatu punktu spējam sevi apvienot, sakam, ka ne obligāti viss ir jāizskaidro ar formulām, šo to mēs varam skaidrot arī šādā citā veidā ar citu skatu punktu uz pasauli un nesakam, ka viņi ir konfliktējoši, bet viņi ir papildinoši viens otru. Tanī brīdī es domāju, ka mēs ieraugam fiziku daudz krāsaināku, pasauli daudz krāsaināku, ieraugam daudz interesantāku, dzīvot kļūst interesantāku, dzīvot kļūst krāsaināku. Un es domāju, ka fizika un īpaši kvantu fizika šo vēl papildus skatu punktu un šo papildus dimensiju, lai skatītos uz pasauli, mums pavisam noteikti iedot. Un iespējams, ka nevis šis matemātiskais formālisms un nevis tas, kas notiek kvantu fizikā, patiešām vienkāršos vārdos ir formulējums. Un varbūt, ka no tā nevajadzētu nobīties un teikt, ka tad ir traki, varbūt, ka ir vērts piedomāt un palikt pie šīs Wittgensteina tēzes, ka vārdos nepasakāmais arī pastāv un ka viņš izpaužās citā formā. Varbūt ar šo es varētu pabeigt savu nelielo piebildu. Paldies! Jā, liels paldies Vācim Auziņam, ļoti interesanti, ko teiks šobrīd Induls Paičs, vai viņš arī runās no vārdu, par vārdiem nepasakāmo realitāti vai neizsakāmo realitāti. Induli, mēs tevi nedzirdam, būtu jāieslēdz mikrofons. Es saprotu, ka tu mēģini to darīt šobrīd. Ja? Jā. Jā, šobrīd es beidzot varu to izdarīt, man ir liels prieks. Jā, vispirms milzīgs paldies Vjačeslavam gan par šo vakaru, gan pašu ideju, par to, ka tu cel tiešām mūsu kaut kādu kopīgo izpratnes un izjūtas līmeni, un man tik sacīts, ka šim responsam ir apmēram 5 minūtes laika, līdz ar to es visu laiku domāju, ko tad es varu pateikt, tu tā ļoti precīzi no savu zināšanu perspektīvas kaut ko rādi, un protams, tā ir bijusi vienmēr teoloģijā problēma, ka teologi nevienmēr ir pietiekami rūpīgi attiekušies pret to, ko zinātnieki saka, un ir tādu laiku atpakaļ diezgan daudz slimojuši ar tādu pārākumu sajūtu nepamatot, un tas nozīmē tikai to, ka mums ir jāmācās runāt ļoti precīzi un ļoti skaidri par to, kas tiek likts mums priekšā. Bet manas pārdomas bija par to, ka mums ir jāatcerās, manuprāt, tas, kādā veidā vispār veidojas tajā kopējā ideju vēsturē zinātniskā metoda. Un es no savas puses gribētu teikt, ka viens no viņas galvenajiem uzdevumiem, zinātnes līdz ar to vispār lielajiem uzdevumiem, bija un ir tieši kā reizi prognozes spēja. Zināmā mērā tas kritērijs, pēc kā var pateikt to, vai kāda teorija ir patiešām uzticības vērta, ir tieši tas, ka mēs varam izdarīt no viņa zināmas secinājumus par to, kādiem notikumiem kādā veidā vajadzētu notikt, un līdz ar to mums ir gatavs jau kaut kāds pamats veikt eksperimentu un pārbaudīt, vai šīs mūsu prognozes, tas mūsu pasaules skaidrojums, tas mūsu matemātiskais vai, es zinu, vēl kāds cits modelis, ar kuru mēs pieejam realitātē, vai viņš tiešām piepildās reālajā dzīvē. Un ja nepiepildās, tad acim redzot mūsu prognozes modelis ir jāmaina, mums ir jāizveido kaut kāds cits skaidrojums, savukārt ja viņš piepildās, tad attiecīgi mēs jūtamies, ka super mūsu teorija darbojās, mēs tiešām spējam precīzi prognozēt to, kas notiks un kā notiks. Un tas ir bijis cilvēkam milzīgs vilinājums no veciem laikiem, ja, zinātņu priekšgājēji bija dažāda veida, tieši nākotnes paredzētāji un skaidrotāji, kur uzdevums bija tieši tāds, mēģināt saprast, kad tad būs nākamais mēnesis aptumsums
un kad mums stāv priekšā viena vai otra veida problēmas. Līdz ar to, tas ir cilvēkam licies ļoti svarīgs. Saprast, kā šī pasaule darbojās tieši ar tādu mērķi, ka es varu zināt, kas notiks nākamajā mirklī, nu, vismaz aptuveni saprast, līdz ar to rēķināties, līdz ar to varbūt labāk dzīvot, attīstīt visādas tehnoloģijas, kas novērš problēmas un tam līdzīgi. Un šis ir bijis vilinājums ilgu laiku, un tas ir bijis tāds no manas skatu punktu uzvaras gājiens šai te matemātiskajai un precīzajai pieejai, kura faktiski tiešām saka, nav tik būtiski, kā tieši tu to skaidro, cik ļoti sarežģītas vai cik ļoti vienkāršas metodas tu izmanto, pēc iespējas vienkāršāk, protams, vajadzētu vai ne, atkal viens no principiem, bet ir svarīgs tas rezultāts, ir svarīgs tas, ka mēs varam paredzēt, kas notiks. Un tas bija viens no iemesliem, kādēļ arī zinātniskajā metodē tika ņemti laukā dažādi tādi subjektīvi faktori, tai skaitā arī atsauce uz Dievu, jo beigās tas, ka mēs ieliekam šajā prognozē iekšā jēdzienu Dievs, nu, neatbilsta mūsu sākotnējiem uzdevumam. Mēs vienkārši gribam zināt, kas notiks nākamajā mirklī, un tad, ja mēs atsaucamies uz Dievu, tas mums neļauj šīs prognozes īstenībā padarīt precīzākas, un līdz ar to mums ir jāatsaucās uz kaut ko, kas ir pietiekami precīzi aprakstāms un līdz ar to pietiekami atbilstoši tai realitātei, kurā mēs esam. Bet tas, kā es no savas perspektīvas arī šeit vienkārši daloties ar impulsiem to jūtu, tad kā reizi 20. Gadsimts ir tāda milzīga pārmaiņa tajā, ka cilvēks arī sāk saprast, ka šī lieta, uz ko viņš ir tiecies, proti ieskatīties tajos dabas noslēpumos un spēt viņus prognozēt un izrēķināt, ka tam ir arī otra puse. Un proti, jo labāk mēs zinām šos likumus, jo precīzāk mēs varam viņus aprakstīt, jo vairāk cilpa sažaņaudzās ap kaklu, paliek mazāk vieta brīnumam vai mistiskajam, kas tika pieminēts, un līdz ar to es sāku nevis vairs tikai nu, tādā teorētiskajā līmenī, bet arī, zinām, mērā pat praktiskā līmenī justies, ka es dzīvoju tādā varbūt pārlieku determinētā, pārlieku iepriekš prognozējamā, iepriekš zināmā, iepriekš izskaitļojamā pasaulē, kura iespējams man subjektīvi nemaz neliekas tik ārkārtīgi pievilcīga un patīkama, lai tieši tādā pasaulē es būtu. Un līdz ar to es redzu, ka šī tevis pieminētā kvantu fizikas piesaukšana, kur lūk ir šie skaistie jēdzieni par nenoteiktību, par dažāda veida tādiem neskaidriem stāvokļiem, superpozīcijām, vai tu zinās labāk šos terminus, ka tas uzrunā daudzu cilvēku šo pretējo faktiski sajūtu, ka es tomēr gribētu, ka pasaulē ir iespējams vēl kaut kas, cits nekā tikai tas cietais rāmis, kurā es atrodos. Un man liekas, mēs esam kādā privātā sarunā jau to runājuši. Nu, iedomāsimies, ka mums attīstās mākslīgā intelekta tehnoloģijas līdz pilnībai, un es, piemēram, varu savam aparātam pajautāt, vai tas, ka es šorīt no rīta iedzeršu kafijas krūzi, vai tas pagarinās manu mūžu vai saīsinās viņu. Un aparāts varētu man dot samērā precīzu atbildu šo jautājumu, ka iedzerot šo kafiju, es saīsināšu savu mūžu par 2 stundām vidēji. Un savukārt viņu neiedzerot, es varētu to mūžu bišķiņu tātad padarīt garāku. Bet gluži otrādi, ja es iedzertu apelsīnu sulu, tad attiecīgi izmainītos mana dzīve. Un jautājums, kas tanī brīdī notiek ar manu izvēli, cik tā ir brīva vai nav brīva. Un ar to es gribētu sacīt, ka tas, ko es ļoti, man ļoti patīk, tas, ko Mārcis Auziņš mums kā Wittgensteina citātu lika priekšā, mēs no teoloģiskā skatu punktu, nevien no psiholoģiskā skatu punktu, mēs skatāmies uz to, ka cilvēkam ir nepieciešams ne tikai prognozēt lietas, bet arī saprast, ko es gribu darīt ar šo dzīvi. Un te ir lielie jautājumi, ko mēs šovakar nevaru apskatīt, kas ir stāsts par to, cik vispār man ir tā brīvība vai ne, un varbūt tiešām viss ir ļoti determinēts. Tai skaitā arī visa zinātnes pētīšana jau ir iepriekš determinēta un līdz ar to tāda savu veida, nu, nezinu, mehānisks process. Nu, to mēs tā subjektīvi negribam pieļaut. Mēs gribam, lai mums būtu šī atvērtība. Un tas ir viens, ko teoloģija un psiholoģija ļoti dara. Viņa runā par to nevis, kāda pasaule ir, bet to, kāda pasaule varētu būt. Viņa grib nosargāt šo cerību,
par to, ka pasaulē mēs drīkstētu pieņemt kādus lēmumus un varbūt mainīt šo pasauli. Un tas, man liekas, arī ļoti, ļoti svarīgs jautājums, kā saspēlējas šīs lietas. Bet, protams, teoloģijā, jā, nu teoloģija, viņa visus gadsimtus ir izgājusi no šī viena pieņēmuma, ka, nu tas nezinu, par to mēs atkal varam strīdēties, bet tas pieņēmums ir bijis tāds, ka, lai vispār kaut kas šai pasaulē būtu, kaut kam ir jābūt mūžīgi bijušam, jābūt ir mūžīgajam. Un tālāk ir tikai diskusija, kas ir šis mūžīgais, kā mēs viņu saprotam, cik daudz mēs viņu sasaistam ar konkrētām matērijas formām, un man liekas ļoti interesanti, tu zini arī, Večstav, ka teoloģijā, nu, mums patīk skaitīt līdz trīs, vai ne, vismaz kristīgajā teoloģijā trīsvienību visu laiku piesaukt. Un tur arī tēvs, dēls, svētais gars, kur tēvs ir tas, no kā viss nāk, tie dziļumi, dēls, logos, kārtība, loģika, jā, varbūt īpašības, un savukārt pneumā gars vienmēr saistīts ar kustību un plūsmu. Un pie saniem teologiem mēs varam atrast šo trijotni vienmēr saistītu. Tā esība vienmēr parādās kā zināmas īpašības, un šīs īpašības atrodas procesā un kustībā. Un šie trīs ir nedalāmi saistīti. Viņi vienmēr ir klātesoši. Mums ir grūti iedomāties kustību bez kaut kā, kas kustās, un kustību, kurai nav nekādas izpausmes un konkrētības, kā tas notiek. Tāpēc šā laikā mums ir ļoti grūti iedomāties īpašības bez tā, kam šīs īpašības piemīt, un tamlīdzīgi un tamlīdzīgi. Un šeit trīs ir vienmēr kopā. Un tāpēc man liekas ļoti interesanti, ka tad, kad mēs runājam par ļoti smalku esības līmeni, kur ir ļoti maz tās, nezinu, kas tās īstās esības matērijas vienalga, kā to nosauksim, tur arī pēkšņi īpašības kļūst mazliet tādas grūtāk aprakstāmas, teiksim tā, un arī kustība mazliet neskaidrāk. Un šādā ziņā, nu, no teoloģijas viedokļa, jā, tas ir tas stāsts, ka esības pamatā ir kaut kas pietiekami, mums tomēr līdz galam, nu, tādā ļoti precīzā schēmā neieliekams, bet jo vairāk šis kaut kas manifestējas, jo viņš kļūst konkrētāks, ļoti neapšaubāms un tāds, ar ko mums ir jārēķinās. Bet es gribēju no savas puses tātad pienest šo galveno ideju par to, ka man liekas, ka te izpaužās dziļas cilvēciskas ilgas pēc pasaules, kura ir pietiekami atvērta, lai es varētu izrauties varbūt no pārāk tādas šaurības, kurā man liekas, ka es neko pa īstam savā dzīvē mainīt nevaru. Liels paldies, Imele! Ječeslav, tev ir iespēja atbildēt uz Mārča Auziņu un Induļa Paeča teikto, varbūt tā turot savu atbildi nepārāk garu, un tad mums vēl nedaudz būtu laika atbildēt kādus jautājumus no tā, kas ir ierakstīti, no tiekme, kas ir ierakstīti čatā. Lūdzu, Ječeslav. Ieslēdzu arī. Laika mērītāju, liels paldies, kolēģi, par jūsu komentāriem un tiem noteikti paplašina mūsu perspektīvu un ideju loku, kas ir izskanējusi. Un viens, ko es saklausīju vienu tādu pārmetumu un kaut kādā ziņā pārpratumu, ko es līdz centīšos kliedēt, un otru savukārt ļoti pozitīvu. Ja? Un varbūt es sākušu ar to pozitīvo, ka tas jau kā reiz ir tas iemesls, kādēļ mums un vismaz referentiem tik ļoti patīk kvanta fizika, ka tā dod to domāšanas brīvību un to nenoteiktību. Un Mārts, manuprāt, ļoti precīzi raksturoja, kāpēc cilvēki par to interesējas, un tā nav tikai tāda dzeltenās preses līmeņa interese. Tā ir tāda ļoti fundamentāla un eksistencionāla interese, kas ko no sava leņķa ir parādījis Indulis. Es savā lekcijā apzināti sevi ļoti disciplinējis paliekot ekskluzīvu logosa teritorijā, lai mums skaidri iezīmētu to skatuvi, pret kuru mēs varam atspērties. Ja? Es arī komentāros redzēju tādu paņem, es būtu ļoti sarūktināts, ja vienīgais sausais atlikums no manas lekcijas būtu shut up and calculate, ja? Un var iztikt bez filozofijas. Var iztikt, bet tā būs nožēlojama eksistence. Tā būs bezjēdzīga eksistence. Jo jēgu piešķirt tev visu tas, ko nevar ietarp matemātiskajos formālismos. Un tagad par to matemātisko formālismu tev arī varbūt mēs mazliet atšķirīgi runājam, jo
teorētiskajā fizikā un kvantu jomā praktizējot matemātiku. Tā nekad, tas nekad nav formalizējums. Tā nav tāda, tiešām tāda, varbūt tas ir Davida Mermenam piemērots citāds, tas shut up and calculate. To var attiecināt uz skaitļotāju, tu nekad nevar attiecināt uz dzīvu garu, uz cilvēku. Tie intuitīvi veidi, kā matemātiķis nonāk pie atklājumiem, tie ir absolūti fascinēti, un atsevišķi sarunas vērties. Ļoti sirsnīgi aicinu YouTube'ā sameklēt īsu klipiņu ar Andrew Wiles, kurš pierādījis Fermā lielo teorēmu. Viņš apraksta to brīdi, kad viņam salikās kopā. Ja? Ja tā nav mistiska pieredze, tad es nezinu, kas ir. Vismaz tādam, kā es eksaktam matemātiskam cilvēkam, tā ir tāda, ar kuru visciešāk varu sasaistīties. Un tur es saklausu tieši to plašo lauku, kura dēļ mums būs jāatgriežas pie šīs sarunas, kad mēs šo skatu esam nodefinējuši un parunāt par to pēc būtības, kas tad ir tas tajā domāšanas brīvībā, kuru matemātika mums uzspiež praktizēt ļoti disciplinētā veidā, lai nonāktu gan līdz praktiskiem secinājumiem, bet mēs tai pašā ceļā varam ļoti daudz ko mācīties arī kā cilvēki. Un te ir gan papildinātības princips, gan tāda liela pazemība par to, par ko mēs domājam. Tādēļ lūdzu mani nepārprast tajā uzsvarā uz ļoti tādu fizikalitāti un to plakni. Un te varbūt tā analoģija vai metafora, kas mani vadīja struktūrēt materiāli, ja, ir tā, ka tīri akadēmiski, tā kā visiem, es teiksim, nevaru pierādīt kādu metafizisku jautājumu. Ja. Dievu pierādīt tādā nozīmē, ka es varu pierādīt Higgsa bozonu, pagaidām nevienam nav izdevies. Ja. Un līdz ar to es arī precīzi iezīmēju to, par ko mēs varam tādā to savus atlikumu turēt, bet, nu, ja mēs visus vīnus, ko mēs baudam, distilēt līdz savsajam atlikumam, tad tā atkal būtu kaut kāda ļoti grūti iedomājama dzīve. Un es arī atminos profesoru Jūru Cālīšu jautājumu pēc mūsu pirmās cikla lekcijas par kosmoloģiju, kur Florians ļoti skaisti iezīmēja, nu, cik tālu tad tajā fizikālajiem metodiem ir zināms, no kurienes mēs nākam un uz kurienes mēs ejam tādā, visuma izplešanās nozīmē, un kas mums no tā ir, ja? Ko es kā tas subjekts ar šo savu dzīvi darīšu. Un tas jautājums ir nesalīdzināmi svarīgāks. Un šīs tādas intelektuālas spēles, ar ko mēs spēlējamies, ir jāskata tajā kontekstā, ko viņi pienes gan mums individuāli, gan plašākai kopienai, pie kuras mēs piederam, un no kuras esamības tikai ļoti, ļoti nelielu daļu mēs varam satvert, saprast vai piedzīvot kādā citā neformalizējamā veidā. Ja, tā es atbildētu uz jūsu komentāriem, bet arī līdzīgi kā jūs tikai bagātināšanas un pavēršanas plašuma ceļā. Tā kā no manas puses tas būtu viss, es domāju, ka mēs varam pāriet pie jautājumiem. Jā, paldies. Un man, protams, būtu ļoti liels kārdinājums dot vārdu vēlreiz respondentiem, jo varbūt, ka viņiem ir vēl kaut kas komentējums uz tavu komentāru, bet tā kā mums ir visam nedaudz laika palicis, tad gribas, lai šajā sarunā var piedalīties arī kādi mūsu šīs sarunas dalībnieki, kas ir varbūt vairāk tā neklātienē un es varbūt tās izvēlēšos no tiem daudziem jautājumiem vai komentāriem šobrīd vienu, ko ir uzstādījusi Alise, kas man liekas ved uz priekšu tālāk to sarunu. Liels paldies par aizjaurošo lekciju, cik precīzi šobrīd fizikas kontekstā ir noformulēta robeža starp zināšanu trūkumu un izziņas iespējamības robežām. Vai fiziķu vidē ir bijušas diskusijas par idejām par izziņas iespējamības robežām, par ko rakstīs filozofs Imanuels Kants darbā tīrā prāta kritika. Mm-hmm. Šeit varbūt arī maniem kolēģiem noteikti būs kas sakāms, no, tā diskusija par to kvantu fizikas kontekstā, tā ir varētu teikt primārā diskusija, ja? Es viņu pazīstu vairāk no tādiem tehniskiem argumentiem, cik lielā mērā tā mūsu nezināšana neparedzamība, tas atspūgļo tikai mūsu, vai tas ir fundamentāli nepieejams vai pagaidām nepieejams, un kā mēs varētu to nošķirt. Ja? Un tas ir ļoti plaši diskutēts tādā kvantfizikas interpretāciju ietvarā, bet varbūt maniem cienījumiem koreferentiem ir vēl kaut kas papildus izsakams. Un varbūt pirms es tālāk dodu vārdu, te, ko ir svarīgi saprast,
ka tas, ko šodien, par ko es šodien stāstīju, tas lielā mērā tā būtu tāda smalkā druka, kurai vajadzētu būt klāt pie katra fiziķu raksta vai raksta fiziķu žurnālā, kas bieži vien tajā tehniskajā vai uz rezultātu orientētajā kopienā tiek saprasts kā pašsaprotamais, bet tiklīdz mēs paceļamies līdz tādiem konceptuāliem un filozofiskajiem jautājumiem ir būt svarīgi to atrunāt, ja, bet varbūt Mārci vai Indulim par šo ir komentārs. Jo, vismaz es saprotu to tevis teikto, ka tu man var pakoreģēt kā tādu aicinājumu uz tādu epistemoloģisku principu skaidrību un to ievērošanu. Tieši tā, praktiskiem nolūkiem tas minimālais epistemoloģiskais ietvers ļoti labi strādā, bet cik viņš ir pilnīgs, to var pateikt tikai, viņš jau arī attīstījies, kur tā kvantfizika bija tas liels pagrieziens, ka viņa lika fizikai pārskatīt savu epistemoloģiju un konverģēt uz tuvāko minimālo kopsaucēju, kas strādā, ko es centos iezīmēt kā operacionālo pieeju. Ja? Bet tas ir atvērts jautājums un process. Jā, bet teoloģija tad pieņem, piemēram, ka kaut kas ir pēc, ir pilnīgi noteikti neizzināms, vai par kaut ko tādu runā arī fizika? Viennozīmīgi, jā, un tie divi konteksti, tas, ko es tur baltajā laukumiņa apakšā biju savā slaidā atzīmējis, ļoti, un tā ir tāds, nopietnas filozofu un kosmologu konferences priekšmets, ja, vai mēs varam jēgpilni spriest par tā saucamo multiversu, par dabiski no tiem vienādojumiem, kas mums novērojamo visam apraksta, izriet dabiska iespēja, ka ir citas daļas, kuras nav novērojamas. Kādā vispār ontoloģiskajā plaknē ir šī spriedumi, vai tas ir jēgpilns izziņas ceļš. Tas nedaudz saistīts ar Ilgoņa Vilka komentāru, ko es redzēju komentāros par stīgu teoriju, ja tur saiet kopā vienu mikroskopiski mēģināju mikroskopisku mikrodaļu teoriju formulēt un kosmoloģiju, ka dabiski izskatās, ka mēs esam tikai maz burbulīts kādā plašākā zupā vai okeāna, kurš principiāli nav novērojams. Kāds status ir šiem spriedumiem? Ja? Un to kvantu sadaļu es varbūt vairāk savā lekcijā biju raksturojis, man nav jauna ko pielikt. Paldies, varbūt Mārts Sauziņš. Nu, es saprotu, ka mums ir palikuši dažas minūtes, tādēļ varbūt šo ir grūti izvērst plašumā, bet es domāju, ka te ir divas daļas jautājumu un ir divas iespējamās atbildes. Viena ir šī te fizikas teorija un fizikas pasaule, cik tālu viņa ir izzināma un cik tālu nav. Un te fiziķi dalās divās izteiktās nometnēs, kur lielākā nometnē, es gribētu teikt, ir tā, kas saka, ka fizika nekad nebeigsies, ka jautājumi vienmēr turpināsies ejot dziļumā, Un ir cita ļoti prominenta fiziķa pārstāvēta, kur saka, ka vienā brīdī mums būs pēdējā fizikas teorija. Mēs par dabu visu fizikas līmenī būsim sapratuši. Es teiktu, ka lielākā daļa šobrīd, un sevi es varu pie šīs daļas pieskaitīt, kas domā, ka iespējams mūsu priekšstati ir tikpat naivi kā pirmajiem pētniekiem Grieķijā, kuri teica, ka viņi sapratuši 4 vai 5 elementus atkarībā no teorijām, no kā visa pasaule ir uzbūvēta, un mēs tā kā visi jau gandrīz esam sapratuši. Vēl drusku nianses, un viss būs skaidrs. Es domāju, ka mēs esam tikpat aroganti šeit domājot, ka visu būsim sapratuši. Bet ne, jo detaļās laika mums nav. Otra jautājuma daļa patiesībā, es domāju, ka ir daudz filozofiskāka un dziļāka, vai eksistē kāda transcendenta realitāte, kurai ar empirisko pieredzi principā nav iespējams tuvoties. Nu, un šis, protams, nav jautājums fiziķiem, un līdz ar to es negribētu viņā ļoti dziļi iet iekšā, jo cilvēki ar daudz lielāku varbūt sapratni šajos jautājumos varētu šeit daudz precīzāk šīs lietas formulēt. Bet šis ir patiesībā ļoti interesants jautājums, vai eksistē kaut kāda realitāte ārpus tās, kas ir empiriskā pieredzē pieejama vai neeksistē. Indula, vai tu gribētu piebilst? Es tikai priecājos. Es gribu piebilst, ka tas ir ārkārtīgi svarīgi, ka mēs katrs apzināmies savu metožu un savas pieejas robežas un skaidrību. Jo mēs dzīvojam laikā, kurā mazliet tas tiek jaukts vai jaucās kopā.
Un man ir vienmēr prieks, gan man ir prieks savas robežas īstenībā redzēt, tas īstenībā atvieglo un tas palīdz man saprast, ka es visu nezinu un man nav viss jāzina, bet man ir arī prieks, kad arī no citām pusēm tās tiek, nu, tiksim, tās robežas tiek ievērotas, jo viena lieta ir, kā es saprotu, ko mēs pētam šo fenomenoloģisko realitāti, kā tas tika nosaukts. Un cita lieta ir, ka mēs izdaram par to spriedumus, mēs izdaram tiešām kaut kādus jau filozofiskus tālākus minējumus, un man gribētos teikt, ka tanī brīdī mēs vienkārši darbojamies kā cilvēki, kā filozofi, kā teologi, varbūt izglītoti, varbūt vienkārši dabiski filozofi un dabiski teologi, un ir labi to saprast vienkārši, kurā brīdī mēs, kurā līmenī darbojamies. Par šo aicinājumu mēs arī šovakar noslēgsim, ir mūsu pusotras stundas ir pagājušas, un es varu tikai vēlreiz teikt paldies Vjačeslavam Kaščējevam, Mārcim Mauziņam un Mīlim Paičam par ārkārtīgi interesanto sarunu, un visiem pārējiem arī, kas šovakar piedalījās, domāja līdzi un uzstādīja jautājumus uz tiem visiem, patiesībā uz lielāko daļu mēs neesam varējuši tieši atbildēt, bet varbūt kādā citā formā vai citā sarunā atkal satiekoties, jūs varēsiet šos jautājumus uzstādīt vai jautāt vai pārdomāt kādā tikšanās reizē. Vēlreiz visiem sirsnīgs paldies par piedalīšanos un lai jums ir visiem jauks šis vakars un tiekamies atkal 9. jūnijā. Līdz tam brīvs. Tā. Paldies. Paldies. Paldies.